Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Monte Kristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Pašslepkava. Pēc nenotikušās divkaujas, grāfs Monte Kristo ar Moreli un Emanuelu bija devušies uz mājām. Emanuels skaļi izsacīja savu prieku par laimīgo iznākumu, kamēr Morelis sēdēja klusi un tikai viņas spīdošās acis varēja lasīt, ka viņš ir priecīgs. Pie pilsētas šķiršļiem gaidīja Bertučo, kurš grāfam pateicis kādus klusus vārdus, aizteicās atkal projām kādā uzdevumā. Drīz arī Emanuels atvadījās, un Monte Kristo paņēma Moreli sev līdzi. Lūk, es esmu jums laimi atnesis, teica Morelis, kad bija palicis viens ar grāfu. Gluži brīnišķi, turpināja Morelis, it kā pats ar sevi runādams. Kas tad? Kas nu pat šeit notika? Jo ievērojiet, Alberts ir drošsirdīgs, teica Morelis. Viņš jau pāris reizes ir bijis divkaujās un ļoti labi kāvies. Jā, piemetināja grāfs, es redzēju viņu guļam, kamēr nāvis ierodas lidoja pār viņa galvu. Labi, ka Alberts nav kareivis, jo atvainošanās divkaujas laukā. Ak, teica Monte Kristo, vai jūs tiešām saprotat tikai rupju zvērisku kareivju dūšu, kura dibinās uz krietnu degvīna porciju? Ja Alberts, kā jūs pats sakāt, ir dūšīgs, kā viņš varbūt reizē gļēvs? Mani jūs jau arī tikko nenoturējāt par gļēvuli. Vai tad jūs nejūtat, ka svarīgi nopietni iemesli lika viņam to darīt, ko viņš darīja? Protams, protams, teica Morelis, bet es saku, kā spāņi, vakar viņš bija dūšīgāks nekā šodien. Jūs brokastosiet taču ar mani kopā, teica Monte Kristo, lai pārtrauktu šo sarunu. Nē, es atstāšu jūs 10:00. Ā, jūs man stāstījāt šorīt, ka jūsu sirds nav brīva. Jā, un turpēs eju, kur tā saistīta. Tad ejiet, teica Monte Kristo lēni un sirsnīgi, un ja jums gadītos kāds šķērslis kaut kādā ziņā, tad es jūs lūdzu no visas sirds atcerieties, ka es esmu jūsu draugs, un diezgan varens, ka es savu varu labprāt izlietoju tiem par labu, kurus es mīlu, un jūs es mīlu, Maksimiliānu. Ā, iesaucās jauneklis, es jūsu vārdus atcerēšos, kā izlutināti bērni atceras savus vecākus, ka tie viņiem ir vajadzīgi. Varbūt es atsamirklis nav tālu, kad man vajadzēs pie jums griezties. Labi, kaut jūs tā turētu vārdu. Sveiki. Uzredzēšanos. Ekipāži apstājās pie grāfanāma. Abi izskāpa, Bertučo viņus jau sagaidīja. Tikko Morelis bija aizgājis, Monte Kristo piesauca Bertučo. Nu, viņš jautāja. Viņa atstāja namu. Un dēls? Viņa sulainis Florentens domā, ka viņš darīs to pašu. Nāc. Monte Kristo līdz ar Bertučo iegāja savā kabinetā, uzrakstīja vēstuli un nodeva to Bertučo. Paziņo arī tūdaļ Haidei, ka es esmu pārnācis. Te jau es esmu, iesaucās Haide, kura bija izdzirdus atbraucam, un bija gluži prieka pārņemt, kad redzēja grāfu sveiku un veselu. Viss meitas sajūsminājums veltīt savam tēvam, visa mīļākās laimība izlējā šinīs vārdos. Arī Monte Kristo prieks bija dziļš un sirsnīgs, kaut gan netika runātnīgs. Prieks atspirdzina sirdis, kā rasa, ilgi slāpušu zemi. Kopš šīs dienas Monte Kristo manīja sevī jūtas, kurām viņš nebija ticējis. Bija divas Mercedes pasaulē, un viņš vēl varēja kļūt laimīgs. Morserfa kungs, teica ienākdams Batistens, it kā šis vienīgais vārds atvainot viņa ierašanos. Kurš? Tēvs vai dēls? Grāfs jautāja. Tēvs. Mans dievs, iesaucās Haide, vai tad vēl nav viss galā? To es nezinu, mīļais bērns, atteica grāfs, bet kā tev nav vairs ko baidīties, to es zinu. Ak, tu nekad nezināsi, cik ļoti es par tevi baidījos, teica Haide. Pie sava tēva kapa, teica Monte Kristo, uzlikdams rokus Haides galvas, es zvēru tev, ka jārī gadās nelaime, tā man nekaitēs. Es tev ticu, mans pavēlniek, teica jaunā meitene, un sniedz grāfam savu pieriskūpstam. Monte Kristo šīs Morserfa apciemojums nebija negaidīts, viņš to bija tūliņ paredzējis. Morserfs nebija varējis nociesties, neklausīdamies, ko Mercedes ar dēlu bija runājuši. Viņš ar nepacietību gaidīja divkaujas iznākumu. Kad Alberts pārnāca, tēvs sirdi pārņēma prieks. Viņa dēls bija viņu atriebis, jo taču sveiks pārnāca no divkaujas. Bet vēl viņš gaidīja, ka dēls atnāks paziņot viņam prieka vēsti. Tad Morserfs sūtīja sulaini apjautāties par divkaujas iznākumu, un tas viņam paziņoja, ka Alberts neduelējies.
Tad Morservs ietiepies savā goda uniformā, paņēma zem meiteļa līdz divus zobenus, devās uz Monte Kristo namu Elizejas laukos. Trešo reizi Morservs bija izsoļojis uzgaidāmo zāli, kad ienāca Monte Kristo. Ā, tiešām, Morserfa kungs, viņš teica, es domāju, ka esmu varbūt pārklausījies. Jā, es tas esmu, tas atbildēja sakniptām lūpām, ka tikko varēja saprast viņa vārdus. Un kādam apstāklim varu pateikties par prieku jūs šeit redzēt, teica Monte Kristo. Jums šorīt bija divkauja ar manu dēlu, jautāja ģenerālis. Ā, jūs to zināt? Un es arī zinu, ka manam dēlam bija diezgan iemeslu vēlēties jūs nokaut. Tiešām gan, bet kā redzat, viņš mani nevien nenokāva, bet pat negribēja duelēties. Un tomēr viņš jūs turēja par savu tēvu nelaimes cēlēju. Taisnība, mans kungs, teica Monte Kristo ar briesmīgu mieru. Bez šaubām jūs būsiet atvainojies, mans kungs? Nē. Bet kā tad izskaidrojama viņa izturēšanās? Laikam viņš pārliecinājās, ka ir kāds cits, kas vēl daudz vairāk vainīgs nekā es. Un kas tas tāds? Viņa tēvs. Labi, teica ģenerālis nobālēdams, bet pat tas, kas visvairāk vainīgs, neļaujas tik lēdi pārliecināties par savu sodāmību. Es to zinu. Es biju arī sagatavojies uz to, kas tagad notiek. Jūs sagaidījāt, ka mans dēls būs gļēvulis, iekliedzās ģenerālis. Alberts Morserfs nav gļēvulis, teica Monte Kristo. Vīrs, kurš ar pistoli rokā stāv savu ienaidnieku priekšā un tomēr nešauj, ir gļēvs. A, kad dēļ viņš nav šeit, lai es viņam to varētu sacīt? Mans kungs, teica Monte Kristo vēsi, es nevaru iedomāties, ka jūs esat atnācis pie manis, lai izrunātos par savām sīkām ģimenes lietām. Sakiet to Alberam pašam, varbūt viņš jums atbildēs. Ai, nē, nē, teica ģenerālis ar smaidiem, kas acumirklī nozuda. Tādēļ es neesmu atnācis. Bet lai jums sacītu, kā arī es jūs instinktīvi uzskatu par savu ienaidnieku, un tā kā šī gadu simteņa ļaudis vairs neduelējas, tad mūsu veču rinda. Vai tās ir jūsu domas? Jā, jo labāk. Vai esat gatavs? Esmu aizvien gatavs. Jūs zināt, ka tā būs cīņa uz dzīvību un nāvi, teica ģenerālis. Jā, atbildēja Monte Kristo, galvu viegli atmazdams atpakaļ. Tad pasteiksimies, liecinieki nav vajadzīgi. Protams, mēs jau tik labi neesam pazīstami. Kā, iesaucās Morservs, mēs jau taisni nemaz neesam pazīstami. A, ko nu, teica Monte Kristo, tikpat flegmatiski kā agrāk. Vai tad jūs neesat zaudāts Fernāns, kurš pirms Waterloo kaujas pārbēga pie Angļiem? Vai jūs gan neesat leitnants Fernāns, kurš franču armijai nodrēja Spānijā savā tēvzemē? Vai jūs neesat kapteins Fernāns, kurš pārdev un nokāv savu labdarī te Ali Tebilinu pašā? Un vai visi šie Fernāni nav savienoti ģenerālleitnantu un Francijas pēra grāfa de Morserfa personā? Ā, iekliedzās ģenerālis, it kā ar karstu dzelz aizskarts. Neģēli, kas tu mani varbūt gribi nonāvēt? Nē, es neesmu teicis, ka esmu nevainīgs. Es zinu gan, ka tu, dēmons, kas nakts tumsā izspiedies cauri, esi lasījis mans pagātnes grāmatā. Bet varbūt mani ir vairāk goda nekā tevī dēku meklētājā uzklīdušā cilvēkā, kuru neviens nepazīst. Saki, kas tu esi, pirms es savu zobenu grūžu tev caur sirdi. Monte Kristo tika gluži bāls, viņa acis uzliesmoja, viņš ātri piesteidzās pie kādas skapja, izņēma no tā jūras leitnanta cepuri un svārkus, apvilka tos un cepuri uzliktams uz skrūtīm sakrustotām rokām nostājās ģenerāļa Morserfa priekšā, kurš iztrūcies un novēlējis, atkāpās soli atpakaļ un atspiedās pret kādu galdu, lai nepakristu. Fernan, iesaucās Monte Kristo, no visiem saviem vārdiem man tev jāsaka tikai viens, lai tevi sadragātu, bet šo vārdu tu pats uzminēsi. Jo neskatoties uz manām pārciestām mokām manu novecojušo seju, tu pazīsi to vīru, kura līgau Mercedes to aprecēja. Edmond Dantes? Kā piecēries grīļodamies, ģenerālis lēni novilkās pa trepēm zemē, iekrita savu sulaiņa rokās un lika braukt uz mājām. Svaigais gaiss un kauns no ļaudīm viņu drusku atžirpināja, bet jo tuvāk viņš nāca mājām, jo stiprākas tika viņa sāpes. Vārti bija atvērti, greznajā pagalmā stāvēja kādi ormaņa rateļi, Morserfs visu to ievēroja, bet neuzdrošinājās jautāt un aizgāja savā istabā. Viņš redzēja divas personas nokāpjam pa trepēm zemē. Tas bija Alberts ar māti. Alberts vēl teica, ka viņš dzirdēja.
Droši dūši, māt, mēs šeit neesam vairs savās mājās. Viss palika klus, soļi noskanēja tālumā. Ģenerālis krampjos savilktām rokām iķērās Damastu priekškaros. Viņš apsprieda sāpīgākās, briesmīgākās nopūtas, kādas jebkad izdvestas no tēva krūtīm, kuru reizē atstāja sievam dēls. Tad viņš dzirdēja, ka urmaņa rate aizbrauca. Viņš metās savā guļamistabā, lai redzētu vēlreiz tos, ko viņš pasaulē vienīgi bija mīlējis, bet ne Mercedes, ne Alberts nebija redzami. Tie nepaskatījās ne atpakaļ uz vientuļo namu, ne uz vientuļo tēvu un vīru. Kad ratī dobi rībot izbrauca caur nama vārtiem, namā noribēja šāviens un kupli dūmi parādījās caur pārsprāgušo logu.